Sveiki! Šī video virto mani sauc Žana. Šodien pagatavošu biskvītes rulēt ar šokolādes kremu. Man vajadzēs ūdens, cukurs, milti, sviests, kakao, pilpiens, pūdercukurs un vaniļas cukurs. Pirms izmantojot ūdens, vienmēr viņas jānomazgā. Vispirms uzmanīgi atdalu ūdens dzeltnums no baltumiem. Olam jābūt augstam. Olu baltums kārtīgi saputot un atsevišķā traukā dzeltenumiem klāt pievienoja cukuru un vaniļas cukuru. Un arī putošu līdz olu dzeltenu masa, cukuru paliek balta. Pie dzeltenumiem pievienoja klāt miltus un kārtīgi samājas. Nu, lūk, es skatos, jau olu baltumi gatavi. Tādās stingrās putās. Un tagad kārtīgi un uzmanīgi iecelāju olu baltumus pie dzeltenumiem. No apakšas uz augšu. Līdz masa paliek tāda kremīga, viendabīga. Kam ir gatavoja mīklu, pa šo laiku man jau uzcilst krāsnes. Nu, kādas minūtes 5 aizņem man to laiciņu, kamēr es kārtīgi viss sajauns. Tagad ļoti rūpīgi klāju mīklu uz cepamā papīra. Krāsnes jau ir uzsilts uz 200 grādiem. Uz kādām 15-20 minūtēm likšu. Man ir ieslēgta augšu un apakšu. Vēl gribu teikt, ka nekādā gadījumā nevajadzētu virināt durtiņus.
Pa šo laiku pagatavojuši krēmu vajadzēs sviests, pilpiens un kakao. Mīkstu sviestu saputoju līdz paliek balts. Pievienoju klāt kakao pulveru. Nu, kakao te jāskatās, cik daudz garšo tā garša vairāk vai mazāk kā kuram. Var arī likt šokolādes gabaliņus. Vaniļas cukuru tagad liek klāt. Un pašās beigās lēniņam pievienoju klāt pilpienu. Šādu krēmu arī var smērēt tortus. Ļoti garšīgi gardus sanāk. Un tagad nolikšu leduskapī, lai bišķiņ pastāv. Lūk, biskvīts ir gatavs. Kā var saprast, gatavs vai ne, kad maliņas nāk nos no papīra, to jau var redzēt. Rūpīgi ņem nost papīru. Taisnoju maliņus. Viss jādara ātri, lai nepaspēja biskvītes atziest. Un smērēju krēmu. Pār. Tāpat arī var pagatavot šādu krēmu, nepievienojot kakao. Uzmanīgi sarulē. Jā, nu vietām bišķiņ salūst, tas nekas. Lieko krēmu noņemšu nost. Так, я отрезала неровные конечки, и теперь
Un tagad virsū sajaukšu ūdeni kopā ar pūderu cukuru. Un bišķiņ tā kā pārliešu pāri. Līdz to biskvīts paliks tāds bišķiņ tā kā mīkstāks, sulīgāks. Un tādā veidā pa virsu bišķiņ tā kā veidojas tāds zīmējums. Un pār var pabērt ar pūderu cukuru. Lūk, kāds tā kā arī zīmējums sanāk. Un uz kādu stundiņu pusotru augstā vietā es likšu leduskapī. Rulete gatava, lai labi garšo!